Majestātiski kalni, noslēpumains okeāns, saulainas pludmales, glaznains tuksnesis, nabadzība, pārticība, rūpniecība un māksla. Dārgie draugi, šaubos, vai būsiet redzējuši pārliecinošāku, detalizētāku un apburošāku virtuālo pasauli par San Andreas. Ik katrs kvadrātmetrs ir darināts ar reti pieredzētu rūpību un teju ik viena ainava ir pastkartes vērta. Turklāt grūti atrast nostūru, kur nespēj sajust visu esošās dzīvības smaržu. Rietumkrasta krāšņākā metropola, kā arī to ieskaujošie miestu un klājumi, ir absolūti ticama. Un tieši tādēļ leģendārās krimināla sāgas jaunākās epizodes patiesā zvaigzne ir tā žilbinoši skaistā darbības vieta. Nepārspīlējot, apgalvošu, ka nereti centos ierobežot savas automašīnas ātrumu, jo doma palaist garām burvīgo štatu šķita nepieņema. Tomēr nemazāk būtiski ir stāsti, kas risinās pilsētas ielās un tūkstnešu sirdī. You're still banned. What about these two? Whoever wins gets banned. Šoreiz darbības epicentrā ir nevis viens, bet gan veseli trīs galvenie varoni. Katram ir savas ambīcijas un savas sižeta līnija, taču stāsta gaitā tās atkal un atkal krustosies un pamīši sijutīsies gan atvaļinātā laupītāja Maikla, gan jaunpienācēja Franklina, gan psihopatiskā Trevora lomās. Scenārijs mazāk koncentrējas uz sarežģītiem sižeta pavērsieniem un vairāk pievērš tēlu savstarpējām attiecībām, kuras nepārtrauc būt intriģējošas. Un, protams, tur jāpateic fantastiskajiem galvenajiem varoņiem un nemazāk lieliskajiem otrā plāna tēliem, piemēram, Maikla nožēlojamajai ģimenei. Spēle ir asprātīga, smalka, šokējoša un pat mirkļiem sirsnīga. Mums ir sarūpēts luksus klases scenārijs, kurš nepārstāj būt aizraujošs visā savā absurdajā garumā. I'm gonna ask you one time, nicely. Michael, just hit him, please. Shush, woman! Anything for you, sweetheart. What are you doing? Tradīcijas un inovācijas. Tas, iespējams, vislabāk raksturo spēles mehāniskos aspektus. Joprojām tavā rīcībā ir milzīga, brīvapgūstama teritorija, kurā nodoties ekskursijām, sižet misijām vai plašam sortimentam blakus nodarbi. Sižeta misijas var lepoties ar prasmīgu balansu starp grandiozām apšaudēm un krietni vien mierīgākiem, taču nemazāk interesantiem notikumiem. Vienlaiks sānu uzdevumu klāsts ir iegūs ievērojams apmērs. Tenis, golfs, triatlons, izplatņu lēkšana, kinoseans, randiņi, slavenība apzakšana, spekulācija ar akcijām, joga, stopētāju vizināšana un tā tālāk un joprojām. Dzīvības pilno atmosfēru vēl vairāk pastiprina it īpaši lauku teritorijās izplatītie nejauši atgadījumi, piemēram, jau minētie stopētāji vai līķu lauki. Tomēr nodarbību frontes spilgtākais elements ir laupīšanas, kuras sižet gaitā vien ir dažas, taču katru izplānot sākot ar dalībnieku izvēlu un beidzot ar zādzības stilu ir tavs uzdevums. Vienlīdz būtisks jaunievedums nenoliedzam ir trīs galveno varoņu klātbūtni, kas nodrošina nepārtrauktu kustību un patīkam darbības ritmu. Katrs varons vad savu dzīvi, ko var skaidri novērot mirklī, kad viņam pieslēdzamies, un katram ir savs misija klāsts, taču, protams, ir gana uzdevumi, kas paredzētu visai trijotnei. Tajās lomas var mainīt vien noteiktos brīžos, taču brīvajos mirkļos vari pārslēgties, kad vien iegribs, un kaut arī tas var šķist kā salīdzinošs sīkums, patīkams izmaiņas ieguvus likumsargu uzmanības sistēmu, kā rezultātā no policijas nu izbēgt ir krietni ērtāk un jautrāk, piemēram, klišejiski noslēpjoties tumšā sānieliņā. Hey, what's up, man? Firing range is in the back, and all our weapons are customizable. Oh, hell yeah! You can trick your blam-blam out up in here. Quit all that. Just straight-up artillery, man, alright? Don't y'all shut the fuck up. I got this, you clowns. Grandioza smilšu kasta pieprasa attiecīgi grandiozas rotaļlietas. Lidmašīnas, velosipēdi, zemūdens, laivas, helikopteri, motocikli, smagā tehnika un visa veida automašīnas vadās lieliski. Tām joprojām piemīt zināms svars, taču kontrolēt tās ir vieglāk nekā iepriekšējā epizodē. Noslīpēta ir arī šaujamieroču pielietošana. Neskatoties uz to, ka izslaucīta algotņa pilna angāra ir kļuvusi vieglāk un dinamiskāk kā jebkad, spēlētājs nu ir krietni vien trauslāks, kas nozīmē, ka apšaudes ir gan elegants, gan spriedzes pilns. Aptuveni pēc 30 stundām visticamāk beidzot redzēsi beigu titrus.
Protams, vēl 10 stundas vari pavadīt pieveicot visas SAN misijas, meklējot lidojošās šķīvīša atliekas vai mēģinot centrālos uzdevumus izpildīt tā, lai par katru tiktu apbalvots ar zelta medaļu. Taču, ko teikt par kriminālā haosa pārcelšanu tiešsaistē? Acu mirklī vari pārlaikt no trijotnes epopejas uz savas karjeras kopšanu draugu starpā, kur gluži tāpat ir pieejama visa milzīgā karta, sākot ar Los Santos un beidzot ar attālākajiem kalnu nostūriem. Pieejams ir arī visas sportiskās aktivitātes, īpašuma iegāde, autopārbūve un tā tālāk, taču krietni paplašināts ir dažādas sacīkšu iespējas un, protams, ir vairākas variācijas par tēmu nogalini visus pretējās komandas biedrus. Ēdienu kartē gozējas arī dažādas misijas daļa, no kurām uzdos kampaņā satiktie varoņi, taču tās diezgan bieži atkārtojas vien citādās variācijās. Diemžēl pagaidām iztrūkst Maikla, Trevora un Franklina stāstā tik spilgti figurējošās laupīšanas, protams, atskaitot pārtikas bodas apzagšanu. Tomēr, neskatoties uz to, Grand Theft Auto Online ir jautri pavadīts laiks, jo it īpaši pazīstam kompaņonu starpā, taču tas nebūtnam spēles spilgtākais elements. Iespējams, tas izklausīsies nedaudz sentimentāli, taču aizvadītās pāris minūtes es nenoliedzam runāju par šīs konsoļu paudzes gulbi dziesmu, gan mākslinieciski, gan tehniski. Grand Theft Auto 5 ir aburoši skaista pasaka. Protams, ainavas ir gleznains un animācijas lielisks, taču spēles prezentācijas krons ir absurdā detalizācijas pakāpe. No realistiskajām čībiņām līdz iedzīvotāju reakcijām uz tavu smalko automobīlu. Vienlīdz augsts uzslavas pelnīs muzikālais pavadījums, kas iekļauj 17 dažādas radiostacijas, turklāt pirmoreiz sērijas vēsturē arī oriģinālos skaņdarbus, un tāpat jau uzslavē arī aktieri, kas ieskaņojuši tēlu garnizonu. Why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime? Because Tracy doesn't buy cars she can't afford so that thugs break in our house. Tracy doesn't get kidnapped or destroy my yacht. Well, that's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on TV. Vai šodien es pateicu, ko nedzirdāt? Vai izpaudu ko tādu, ko jau pirmajā dienā neskandināja miljonu? Vai tu maz kaut uz mirkli tiešām iedomājies, ka septembrī varētu saņemt kaut ko zem izcilības atzīmes? Grand Theft Auto 5 ir viens no šī gada, šī gadsimta un iespējams šī mākslas žanra spilgtākajiem un lieliskākajiem eksemplāriem, taču būsim atklāti. Tu jau to lieliski zināji. Hey, give me 5, 5 and 5. Oh, hey, chest kiss, homie. Boom!